слава Dievам, ka Dievs dod Слава Господу, что Бог дает глаза, которые видят, зрячие, открытые глаза, зрячие глаза. Я, многие скажут, такую тему вы сейчас тут подняли, и будет охота на ведьм. Nē, mēs būsim gudri. Нет, мы будем мудры. Jo mēs zinām, Jozuas grāmatā ir teicis, ka kāds paslaps. Knīgi Jēzusa Nāvina сказано. Kāds paslaps ienes iekšā Кто-то savā teltī. Может принести, принес там то, kas ar lāstu apkrauts. Свой шатер, то, что покрыто проклятием. Un ziniet, kas notika? И что произошло? Visa komanda. И вся команда. Pazaudēja karu. Uzvaru Потеряли, šai karā. Победу на войне. Atliek komandā vienam grēkot. Если один человек грешит в команде. Var pazaudēt visu nams. Visa komanda. Вся команда может потерять. Вся церковь может потерять. Ja draudz iet uz kompromisu. Если церковь идет на компромисс. Te mums būs, viņi būs pielaidenīgāk. Mēs būsim te ar šo grēku drusciņi uz tu. Vai taisa, mēs čučiņi, sa tiem grēhom čučiņi tak Abortu nesauksim par grēku un slepkavību, bet par... Aborto par, мы не будем называть... Par sterilizāciju vai tīrīšanu. Aborto не будем называть убийством и грехом. Vēl kaut ko mēs pateiksim kompromisā. В компромиссе мы скажем. Un jūs redzēsiet, kā pasaules gars ienāks iekšā draudzē. Мы увидим, как дух мира придёт в церковь. Parunāsim šobrīd par mūsu māju latviešu. Поговорим о нашем доме о Латвии. Parunāsim par latviešu zīmēm. Поговорим о латышских знаках. Es teiksim, varu teikt, ka es drīz jau uz veikalu, nu, nekādas krūzītes mēs vairs nevarēsim nopirkt. Skoro уже никакие кружечки нельзя будет купить. Visi jau šallītes jau ir. Šarprīts visi pilns ar latviešu simboliku. Šarfiki, šāpački, palno latviešu simbolikai. Uz maizi sāk zīmes spiest. Na hlēbi уже знаки. Bet šodien tēma mums ir par pasi. Сегодняшняя тема – это про паспорт, про новый Upaldies паспорт. Gitai, kur iedeva, kā uzskats, Спасибо материалу. Гите, которая дала такое… Savu pasi, свой паспорт, рука. Доверила Эве. Tas ir personīgs identifikācijas dokuments. Это документ, который… Это личная идентификация. Un viņu no rokām praktiski nedrīkst izlaist. И с рук нельзя вообще выпускать. Un redzot šo pasi… И видя этот паспорт… Jūs varēsiet, kam interesē, pieiet pie Gites, viņa parādīs Вы jums потом, šīs lapas. Вы потом подойдете Gite, она покажет эти страницы. Un arī šo ID karti. И ID kartu. Man paceļās jautājums numur viens. Вопрос номер один у меня. Turot šo pasi rokās Держа un šķirstot šīs lapas. Этот паспорт в руках и листая. Kuras ir pilnas latviešu kosmiskām zīmēm un divtūru simboliku. Полон космических знаков. Lielvārdes josta, ausaklīši. Pojas lielvārde, lielvārdes tam iesietie ausaklīši, znākiem. Un kāds vīrs garā tērpā. I tam muš v dlinnach adeždach. Garā, ar garu bārdu. Tas nav salatētis. Это не Дед Мороз. Там un kaut kas barada. Mistis, ko viņš tur rokā. Что-то он там мистический, он что-то держит. Un aiz viņa kaut kas izbalējis tur ir. И за ним что-то там такое выбеленное. Bet, kad jūs ieiet kādā no Google saitēm un paskatāties līgo karoks. Если вы зайдете в Google и посмотрите, как выглядит флаг Лиго. Te ir attēlots. Там atображен. Ko var ir izlasīt daudzās paskaidrojošās. И там можно информация прочитать mūsdienās. В наши дни. Sociālajos tīklos vairāk cilvēki ir interesējušies. Kas tad ir šis vīrs? Многие люди интересовались, кто этот за дядька. Kas tas pa bārdainu vīru? Что за такой бородатый там дядька? Un šie dizaineri. И дизайнеры. Saka, tas ir dziesmu svētku karoks. Что это флаг праздника песни. Uz karoga attēlotais sirmais vīrs ir gudrais zintnieks. И седой мужчина – это мудрый, ну не знаю… Мудрец. Мудрец, varētu teikt, Мудрец. Jā. И не знахарь, ну что там вот там… Un dziesmu zinātājs Vaidelotis. Это который знает песни, Vaidelots его имя. Tātad karogā redzams, kā viņš ieradies svētajā birzī.
На флаге видно, как он там на святой роще оказался. Un blakus viņam ir upuru altārs. И рядом с ним это алтарь жертвоприношения. Jā, tā nav vecā darība. Это не Un šis upuru altārs, это не ветхий завет. Nav upuru pienešana to, ko darīja vecajā darībā. Это не жертвоприношение в Ветхом Завете. Tātad šis altārs ir bijis Altārs. Upuru altārs bija svešiem dieviem domāts. Altārs žertvi, это чужим богам. Tas nav dzīvajam dievam. Это не живому богу. Nav dievam Jehova. Это не богу Иегова. Tātad svešiem panteona dieviem. Это чужим богам пантеона. Un portālā šeit raksta tālāk. И дальше там написано. Ka šis krīvs priesteris. Это зинтнекс, він дажад сауц. Ну это одним словом колдун. Tiešām īsts колдун. Viņš pienāca pie šī altāra un подошёл к этому жертвеннику. Šeit konkrēti teica, lai lūgtu dievieti līgu. Там конкретно сказано, чтобы молить богиню Лигу. Aizstāvēt Latviju tautu. Защитить народ Латвии. Un tāds simbols ir mūsu Latvijas Вот такой символ у нас в новом паспорте. Pilsoņu dokumentā. В документе To raksta pagāni. Это пишут язычники. To raksta neticīgi cilvēki. Это пишут люди, которые неверующие. Tālāk koncepcija. Дальше концепция. Šeit ir teica, ka jaunās pasas dizaina koncepcijas uzdevums задача bija atrast vislabāko raksturojumu vārdiem identitāte. Задача была найти самую лучшую характеристику для имён идентичность и ceļošana. Путешествие. Kas atbild šī dokumenta funkcijām? То, что соответствует функциям документа. Tātad jūs redzat, kāda abrakadabra? Вы видите, какой Ir ielikta tieši iekšā šajā lapas pusē. Всё, что сложено какое-то вот это смешение. Dziesmas svētku karoks it kā pirmo dziesmas svētku. Это флаг первого праздника песни. Nacionālās identitātes sastāvdaļa. И часть национальной идентичности. Kur tautieši reizi 5 gados, где народ раз плюст uz Latviju, lai vienotos kopīgā dziesmā un dejā. Чтобы объединиться в общую песню и танец. Jūs redzat, kādu identitāti uzspiež šobrīd aiz muguras? Такую идентичность. Kāda cilvēka grupa? Dizaineru grupa. Какие дизайнеры навязывают вот какую вот эту Un ejot pēc šīs pases, tev ir jāparakstās ar savu roku. И за этот паспорт вы приходите и подписываетесь своей рукой. Ka tu esi kopā ar šo koncepciju. Что ты вместе с этой концепцией. Tu uzliec savu parakstu. Ты подписываешься. Mēs paskatīsimies tālāk. Мы смотрим далее. Kas tiek pārkāpts? Что нарушается? Mēs vēl likumu paskatīsimies. Ещё закон посмотрим. Latvijas Republikas Satversmes 7. Nodaļa cilvēku pamatiesības. Latvijas Republikas Satversme. Ну, с юридическими терминами мне ещё сложнее будет. Satversme. Kas zina visi? Ну, закон Латвии, вы знаете, да? Satversme, kur tiek pārkāpts. Pirmais punkts. Нарушение Ir pārkāpts kāds? Kristīgās vērtības ir Latvijas aizsargājamās vērtības. Христианские ценности это защищают эти ценности защищаются. Un to nosaka Satversmes preambula. Это, ну, это говорит закон Латвии. Satversmes preambula netulkojas. Tātad, ну, и tulkojas. Pirmais pants nosaka demokrātiskumu Latvijā. Первое говорится, что это демократия в Латвии. Taču pasas dizainā nav iekļauts kristīgās vērtības. Но в новом паспорте нету христианской ценности. Tikai latviskās dievturības dzīvesziņas elementi. Но элементы колдунов. Šie elementi simbolizē dievturību. Эти элементы, они символизируют, ну, вот, я говорю, нету этого перевода, но, в принципе, это символ... Богодержатели, varētu teikt. Ja mēs tieši tulkojam. Да, богодержатели, но это... Dievturi, по сути, это колдуны. Dievturi, tur dievu. Ne?
А, это языческая религия. Jūs esat dzirdējuši publiskā telpā, ka tiek pieņemts publiski lēmums, ka Latvijā vispārējā reliģija ir divtur reliģija. Slyšeli li vy, što u Latvijai есть такая общепринятая религия, как вот богодержатели? Un visiem jāpakļaujās šai reliģijai. И всем нужно подчиняться ей. Es neesmu dzirdējusi. Я не слышала. Ar kādām tiesībām ir uzspiesti šī divturu zīmes un šī reliģija? Эти знаки навязываются kristiešiem. Христианам. Jūs esat ar mani? Вы со мной? Amen. Ja valdība pieņem, atcerieties Danielu. Помните Даниила? Kad publiski lika vienam alkam visai tautai, visiem когда pielūkt un krist ceļos un trīsreiz, всем cik reiz dienās pielūkt vienu alku. Ja? Просто поклоняться идолу. Ko darīja Daniels? Что делал Даниил? Viņš nepakļāvās. Он не подчинялся. Viņš attaisīja vaļā logu. Он открыл окно. Uz čaka ielu. На чака. Un sāka lūgt savu dievu. И начал молиться своему богу. Jūs redzat kontrastu? Вы видите контраст? Jūs redzat kompromisu? Вы видите там компромисс? Es šajā nodaļā neredzu, lasot Bībeli, kompromisu. Читая Библию в этом, я не вижу компромисса. Un ja mēs kā kristieši klusējam, и если мы как христиане молчим, un piekrītam šādam vaidelošu krīvu, и мы просто соглашаемся это с этой концепцией вайдалота. Mēs vēl parakstamies. И ещё подписываемся. Mēs sakam jā. Мы говорим да. Šai vārzai. Этой толпе. Netulkojās. Tātad visi šie demoni, viņi nāk virsū. Все эти демоны, они просто приходят на нас. Es parakstītos zem Kristus karoga. Я бы подписалась под знаменем Иисуса Христа. Nevis zem krīvu, baltā tēva, vaidaloša karoga. Но не под этим, этим знаменем этого старичка. Daudziem nepatīk šī tēma, tāpēc, ka latviskais mantojums. Потому что латышское Viņš neiet kopā ar šo dievišķo koncepciju. Он никак не идёт вместе с божественной концепцией. Viņš griež ausīs. Это режет в ухо. Un daudz mācītāji, viņi saka, tur nekas slikta nav. И многие пастора говорят, ничего там плохого нету. Tas ir vienkārši ornamenti. Это просто орнамент. Mēs redzējām šos ornamentus, tu iziesim cauri, mēs paskatīsimies, kas ir vaidaloši. Ko viņš veic, ko viņš dara? Мы сейчас посмотрим, что делает вайдалот. Tātad upuru pienešana pagāniskiem dieviem. Это жертвоприношение языческим богам. Ko Dieva vārds sauc par demoniskiem spēkiem. Что Божие слово называет демоническими силами. Алкием у ļaunajiem gariem. Idolami и злыми духами. Upurēšana alka dieviem nozīmē tiešu darības aktu ar tumsas spēkiem. Жертвоприношение идолам, Божьим идолам, это означает конкретный завет. Завет с тьмой. Un pirmā korintiešiem varat pierakstīt. Можете написать 19:20. 1. Korintiešiem. Ir teic, ko lai es saku? Vai ka elku upuris ir kas, jeb kā elks ir kas? Bet ko tie upurē ļaunajiem gariem un ne Dievam. Un Dieva vārds caur Pāvila saka. Caur Pāvila mutu viņš saka, tad es negribu. Через Павла Господь говорит. Но Saka, я не хочу. Negribu. Скажи, я не хочу. Arī Pāvils negrib. И Павел не хотел. Dievs negrib. Бог не хочет. Jēzus negrib. Иисус не хочет. Ka jums būtu kopība ar ļaunajiem gariem. Чтобы у вас было что-либо общего с злыми духами. No way, angļi teiktu. Nav ceļa, nav kopības. Нет другого пути, нет этого общего пути. Jeremijas 19:5. Jeremija 19:5. Jo tie Bālam cēloši altārus un tam nesuši savus bērnus kā dedzināmo upuri, ko es nekad neesmu pavēlējis, un kas man nekad nav nācis prātā, Dievs saka. Caur Jeremijas muti. Vi pročitajte čez Jeremiju, što Bog govorit. Tātad Dievam pat nenāk prātā. У Бога даже в голову это не пришло. Kaut kas tāds, ko, lai kristieši pienestu Bālam vai ļaunajiem gariem vai upuru galdam. Чтобы христиане приносили пожертвование Ваалу или в любому другому чужому богу. Tad kāpēc daži kalpotāji aizstāv šīs zīmes? Почему некоторые служители защищают эти знаки? Ja Dievs saka, kad nedrīkst. Если Господь говорит, нельзя. Nedrīkst. Izeita no viņa vidus. И выйдите из среды их. Ko saka hronika par krīvu?
Что хроника говорит о... Par šo priesteri ar garu bārdu. Это крив, это жрец, высокий жрец с длинной бородой. Да. Балту тауту augstākais priesteris, kuru cilma aizsniedz līdz mitoloģiskajam priesteru tradīcijas ciltstēvam. To saka hronika, smags teksts. Это тяжёлый текст. Иса. Это просто, ну, короче, это высокий жрец, который ещё в 14 веке. Jā, 14. Gadsimtā. Un autors sniedz ziņas par prūšu virspriesteri Krīvu. Tā viņa arī raksta Krive. И вот этот высший жрец, virspriesteris, высший жрец Krīvs. Tātad saknas iet iekšā jau šajā gadsimtā. Ko uchodят в том веке. Un viņš ir dzīvojis Romovē un ticis pielūgts līdzīgi Romas pāvestam. Šie krīvi, viņi bija tādā statusā. Krīvi bija tāko visokie status, kā rimskī, papa rimskī. Un krīva priešmetiskais simbols bija līka nūja, jeb zizlis. Jo simbols bija tāko krīvoja žēzl. Tātad viņam tāds rokā... Kā mozum bija zizlis, jā? U Moisēja bija žēzul, jo posah. Un latviešu krīviem apsis koks tas bija. A latvišēji bija asina, jā? Ja? Nu, vo. Da, un viņa piekoptais kults saistāms ar uguni, upurēšanu un svētā ozola pielūksmi. Etat kult un kak, s agņom, i žertva prinašēņiem pielūksmi. Tātad ozoli. Mēs lasam Bībelē, tomu dubu. Parasti šī upurēšana svešiem dieviem notika birzīs. Ozola birzīs. Takie žetva prinašēņie, tā bija takīs rošās. Un viņi sauc pa dubravi ksenzi, šie priesteri. Vai kristietim tas ir pieņemami? Priemļama ir dļā hristianīnu. Protams, ka nē. Kaņešana net. Varbūt tevi jā, bet man nē. Būt, jo mans Dieva vārds saka, net, nē. Maju Božie slovo gavarīt net. Un, jo tas ir saistīts ar elku kalpību un svētajām birzīm. Vai ozoli vienalga kādām birzīm? Patamu, šitā ir sviazana s služeņu idolam i vatim svitim rošam. Tātad mēs skatāmies Bībelē, 2. Korintiešiem 6.15, iziesam ātri cauri, kā Kristus savienojums ar Beliāru, vai ir kāda daļa ticīgama neticīgo? Как Христос, что общего Христу с Велиаром? И что общего... Priesteris. Dievu vārdā ir teikts priesteris. И Божьем слове тоже есть... Un cits saka, bet viņš ir lielais priesteris. Другі говорят, это высокий вот этот жрец. Bet mēs zinām, kas ir augstais virspriesteris. Kristus. Amen. Mūsu priesteris ir cits priesteris. Tas nav krīvs. 2. Mūs 23. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Tātad šie krīvi, šie priesteri, kas pielūdz svešiem dieviem un upurē svešiem dieviem. Эти жрецы, они поклоняются чужим богам и переносят жертвы чужим богам. Un mēs viņus nevaram turēt Dievu priekšā un savā priekšā. И не можем их держать перед своими глазами и перед Богом. Amen. Amen. Neiet kopā. Не сходится. Jesaja 5:20. Bēdas tiem, kas ļaunu sauc par labu un labu par ļaunu, kas tumsību tur par gaismu un gaismu par tumsību, kas rūktu dēvē par saldu un saldu par rūktu. Jūs redziet, kāds sajukums ir. Ну просто прочитайте так Исаия 5:20, потому что горе тем, что которое зло называет добром и добро злом. И что общее, что общее тьмой вместе со светом. Kas var būt kopīgs ar latviešu zīmēm, krīviem, upuru birzēm, kā rogiem? Što možda būt kopšē, mēs flagami, s tīmi rošami, s krīvami. Ar svētu Dievu. Sa svētīm Bogam. Jūs redzēt, kur ienāk šis kompromis. Kad Sātans spiež iekšā pagānismā, un pagānisms spiežās iekšā pat draudzēs. Jezičisva, ano, priam v cerkev zalāzīt. 2. Mūs 27. Izhod 27.
Tev nebūs tā kunga sava dieva vārdu nelietīgi valkāt, jo tas kungs neatstās nesodītu, kas viņu vārdu nelietīgi valkā. Mēs redzam, Marika ļoti labas rakstavietas bija, man arī šīs ir pierakstītas. Marika tož, nu, davala primjeri. Jo atnāk sots, bēdas. Приходит горе, приходит... Саус конкрет, кас бус парту. Бог конкретно говорит, что будет, если... Būs tur tas un tas lāsts par šo pilsētu, par šo tautu. Nad gorodam, nad narodam. Kas pārkāp Dievu bauslību, kas pilūdz alkus. Kto pristupāja zakon Božiju, kto paklaņājās čužim bagam. Mēs redzam šo lāsta sakas jau Latvijā. Мы видим последствия проклятия в Латвии. Varētu teikt, kad, ai, ne mana cūka, ne mana druga. Но можно сказать, ну что до меня? Bet, ko mēs ieejam panorāmas portālā vai ziņu portālā, mēs smotrim panorāmu ili drugie kakīta novesti. Mēs redzam novesti. Statistiku. Mēs vidim statistiku. Tad liekas, kad viss tas, kas ir rakstīts Bībelē, 5. Mozes 28. Mēs varam pasmatrīt no 15 līdz 60, jā, visi tā kā par Latviju. Все, что говорится о проклятии, это все как про Латвию. Latvijas sabiedrība panīkusi. Iedzīvotājs skaits samazinājies. Количественно уменьшился народ. Daudz izbraukuši ekonomiskajā trimdā. Многие выехали trimdā в ссылку, экономическую ссылку. Kad šeit uzspiež ceļošana, man gribētos pielikt izceļošana. Когда здесь говорится о путешествии, мне хочется сказать, kādas arī выезд. Izceļo, nevis ceļo uz dziesmu svētkiem, bet izceļo trimdā. Которые просто уезжают в ссылку. Они не возвращаются. Bāriņu skaits pieaug. Число сирот, оно возрастает. Izirs ģimenes. Семьи разрушаются. Daudz nereģistrētu attiecību. Много нерегистрированных отношений. Liels abortu skaits. Gada laikā tiek upurēti ap 9000 nedzimušo. В течение года 9000 жертв принесли вот этих невинных нерождённых детей. 2004 года было примерно 40000 наркоманов. В 2004 году около 40000 наркоманов. То лица наркологии Свалс агентур, Саш нарколог Гунтер Оша апретини. Это говорит нарколог Гунтер Сосис Оша. Tas nav izdomāts. Это не придумано. Tātad mēs redzam lielvārdas jostu. Мы видим этот пояс лielvārdas. Bija kādas gadas atpakaļ šie labirinti. Какое-то время назад были эти лабиринты. Un atkal varētu teikt vienlīdzības zīme ar to, ko rādīja Marika. И можно сказать, стать знак равенства, то, что Марика говорила. Bija izveidotas no lielvārdas jostas šie... Labirinti. Un cilvēki gāja tur cauri. Iz этого пояса было... Un viņi bija uzstādīti эти лабиринты сделаны. Pie pareizticīgās baznīcas. И это было около православной церкви сделано. Lasīju anotāciju. Я читала это. Tātad atkal ejam iekšā okultismā, kā tauta. А как народ опять ходит в оккультизм? Šādi izskatās lielvārdas josta. Вот так выглядит пояс лielvārdas. Ja? Un tagad es gribu liecināt. Ja хочу, varbūt arī varbūt bez zīmēm. Может быть и без знака. Bet es tomēr atradu. А я нашла. Man auž tās šīs jostas. Мой отец ткал. Vairāk jau neauž. Уже он этого не делает. Tāpēc, ka es lūdzu dienām un naktīm. Я молилась днями и ночами. Un uz šīs jostas viņš uzauda Dieva vārdus. А на этом поясе он заткал там Божье слово. Un ziniet, vienu dienu viņš man rāda, ka viņš uzauda šādu jostu. Один день он мне показывает, что он сделал. Kad es ļoti daudz lūdzu. Я очень много молилась. Un tas jau ir jau solis uz priekšu. Это уже вперёд, шаг вперёд. Ka viņš jau iziet ārā no šī okultisma. Он выходит из оккультизма. Viņš pats uzzīmē šos rakstus. Он сам нарисовал. Un sauc, un es izlasīšu. Slavēts Dievs Tēvs, Dievs Dēls, Dievs Svētais Gars, Jēzu Kristu, āmen. Как прославлен отец Бог, отец сын и дух святой. Иисус Христос. Во Христе Иисусе. Аминь. Аминь.
Un, kad es meklēju, es vēl ieraudzīju dažas zīmes, bet viņš vairs neauž šīs jostas. Я еще все-таки увидела там некоторые знаки, но он уже больше не делает этого. Tātad jūs redzat, kad lūkšanām ir liels spēks. Вы видите, что в молитве большая сила. Bet caur lielu upuri viņam nācās apstāties šai aušanā. Через большую жертву ему пришлось остановиться. Un ziniet, kādu atšķirsim 3. Mozes 26? Откроем Левит 26. Un te ir teikts tā. Nedariniet sev elkus vai izgrieztus tēlus, neceliet sev piemiņas akmeņus arī savā zemē, neceliet iezīmētus piemiņas akmeņus. Var arī teikt iezīmētas jostas vai koku. Nie na paisāk, nie na dierīvē. Vai šaulītēs. Ili na tam na šarfika. Vai džemperos. Neliekiet iekšā šīs Ничего zīmes. Ничего не вставляйте, никаких знаков. Un tas vēl nav viss, es beigās lasīju tālāk šo nodaļu. Я дальше читала в этой главе. Dievs brīdina. Господь предупреждает. Es likšu nākt pār jums izbailēm. Tas ir 16. Pāns pierakstīt. 16. Stih. Dievs saka, ja tu neklausīs manam vārdam. Bogu ir tiesi, nepaslūšajte mojavo slovo. Es likšu nākt pār jums izbailēm, dilonim, karstumam, kas acis aptumšo. То я поступлю с вами так, пошлю на вас ужас, чахлость, горячку, от которых истомятся глаза и измучится душа. Un dvēseli nomāc. Un veltīgi jūs sēsiet savu sēklu, un jūs ienaidnieki ēdīs jūsu maizi. И будете сеять семена ваши напрасно, и враги ваши сидят их. Viņam ir tik slikti ar redzi, ka Dievs vienkārši pielika punktu šai aušanai. У него настолько плохое сейчас зрение, что все, Бог поставил точку в этом. Un Dievs man parādīja, kas notiek, kas spītīgi iet un neklausa Dieva vārdam. И Бог показал мне, если... Упорно человек идёт и не слушает. Jo man tēvs vienkārši viņš neklausīja. Мой отец вообще не слушал. Es viņam vienreiz pateicu. Я ему говорил один раз. Es viņam otrreiz pateicu. Второй раз сказал. Viņš ar mani strīdējās. Он ссорился со мной. Jo, ziniet, lībiešu saknes. Viņš ir no lībiešu korņi, līnijas. Un ir ļoti, ļoti spēcīgi šajā latviešu okultiskajā folklorā un Они zīmēs. Они очень сильны в этих оккультных знаках и Un ziniet, tu, kā Marika teica, pieņem vai nepieņem, uz tevi darbosies tas, как kas teikts Bībelē. Принимаешь, не принимаешь, слово будет действовать то, которое в Библии. Nomākta dvēsele, kas tas ir? Это чахлость души. Pilna psihiatriskā slimnīca ar vājprātīgiem cilvēkiem. Pilnīgi psihuški s sumašečšimi ļudmi. Depresijas, nomākta dvēsele. Depresija. Tātad nomākta dvēsele ir depresija. Dušā panikšē, etā depresija. Vēl statistika rāda, ka ir ļoti augsts koeficients pašnāvībai. Očiņ visokī koeficient samoubīts. Jūs redzat, kādas sektas ir elgdievībai? Kākī paslēdstvie idola poklonstvu? Tas ir globāli virs Latvijas. Etā globāļa nad Latviju. Amen. Amen. Es pati esmu strādājis Daidradē. Es pati strādāju Daidradē, tam, kde to dzīvojat. Es nepaņēmu līdz, bet ir jostas, kas vienkārši krāsu svijums, tikai vienkārši krāsas saustas, ja? Kur nav zīmes. Есть такие, что нужно было делать там, где нет знаков. Ja tev produkcijā iedod etalonu, Если тебе дают эталон, на который... Un es nebiju kristieti, ja mēs visu kaudām. Ja, мы все что угодно там ткали. Bet ja es vēl strādātu Dairdē un austu un man dotu pasūtījums ja ar okultām zīmē, botala, i tam būtu zakās s okultnami znakami, es noteikti atteiktos. Ja bi točno atkazalis. Es neaustu, jo es gribēju sākt aust lielvārdas jostas. Я хотела es сак зимет я уж из зимет эту лелварду сёсту. Tas to darīja. Отец этого делал. Bet es nācu pie Kristus un es brīdināju, bet viņš neklausīja. Я пришла к Христу, я его предупреждала, но он не слушал. Bet nu vismaz sāka
pievērsties Dievam. Nu un все-таки к Богу обратился. Трисвенigam. Ja viņš lielvārds jūstā ierakstīja jau šādas vārdas. Если он в поясе lielvārdas написал такие слова. Tas vispār ir vēsturisks objekts, tādas lielvārdas jostas Latvijā nav. Это исторический пояс, такой вообще нету другого. Ar Jēzus vārdu. Чтобы там было там заткан имя Иисуса. Un es ceru, ka daudziem audējiem. Я очень надеюсь, что многим те, которые ткут, atvērsies acis. Откроются глаза. Un viņi nožēlos grēkus. Они покаются. Un Dievs dziedinās visu to, ko viņš saka, viņš uzsūtīs. И Бог исцелит все то, что Jā. Он наводит. Jo te nav teicis, ka Sātans uzsūtīs. Там не сказано, что дьявол это Библия teica, ka Dievs saka, es sūtīšu diloni. Там написано, что Бог пошлёт всякую там язву и болезнь. Jūs dzirdat, ko Dieva vārds saka? Вы слышали, что Божье слово говорит? Jo, lielvārds jost, kā mēs zinām, mēs lasām daudz informācijas. Pois lielvārds. Ka viņai ir reliģiska nozīme. Там у неё есть значение религиозное. Tātad šī pagāniskās reliģijas nozīme. Это языческая религия, это значение. Un praktiski visos informācijas avotos tai piedāvāts maģiskas, pārdabiskas spēka un aizsardzības īpašības, aizsargspējas. Magiķiskā sila, sverhjestesnaja sila iz sila iz zaštita. Jo es zinu, kad es vēl nebiju ar Kristu. Когда я ещё не была с Христом, daudz ekstrasensi nolika jostu. Многие экстрасенсы. У viņi laida ar roku. Viņi noteica šīs kosmiskās zīmes. И они вот эти космические знаки читали. Un pat pēdējā informācija, kur arī Vairvīģa Freiberga bijusi prezidenta. И бывшая наш экс-президент Vairvīģa Freiberga. Sastādīja kādā no ekspo šīm izstādēm, sastādīja šo likteņa. Liktene. Они составляли, и она тоже составляли такие... Caur lielvārdas jostu. Через этот пояс lielvārdas. Programmēja konkrēti šo informāciju. Судьбу народа просто un arī personisku. Arī personisku. И народа. Tu ieprogrammēji savu vārdu uz vārdu. Они программировали имя, фамилию. Un viņi izmet ārā zīmi. И выбрасывается вот это конкретное какой-то знак. Tad mēs redzam šo manipulāciju. Мы видим эту манипуляцию. Jūs atcerieties dziesmas svētkos, kur laidz ar koriem virsū lielvārdas jostas dzīmes. Праздник песни, когда было, когда над всеми вот этот... Kas redzēja? Кто видел, кто смотрел. Гай pa koristiem virsū tāds... Над всеми, которые там поют, над Gaismas хором... Гайсмас эффектс копа ар шим зиме. Был этот световой вот эффект, вот именно вот эти знаки шли над ними. Kas tas ir? Покрывали их. Tas ir tas, ko pagāns saka, tas ir lielvārdas jostas kods. Это язычник говорит, это код пояса lielvārdas. Ja mēs kristieši nereaģēsim, если мы христиане не будем реагировать. Uz to, ko saka konkrēti visa sabiedrība. На то, что вся окультā, pagāniskā. Всё общество говорит, ka tautas ģenētiskais kods ir lielvārdas josta. Генетический код народа – это пояс lielvārdas. Tad jūs redzēsiet šeit populāras personas. Вы видите здесь популярные персоны Латвии. Kur savu zīmi veido, kā es teicu, eks-prezidente un daudz viedokļi no dažādām Latvijas populārām personām. Personāži v Latvijai. Un arī es jums palaidīšu šo informāciju par satversmi. И там тоже информация про satversmi. Tātad reliģiska nozīme. Reliģiozne abaznačenie. Zīme saknes meklējams Bābelē. Korņi znākav, anī idūt iz Vavilona. Kas bija uz Levona šo lekciju? Kto byl na lekciju Levona? Viņš saka, nav tādas latviešu tautas zīmes. Niet takīk znākav Latvijā, naroda Latvijā. Ili simbolika. Nav. Нет. Tā ir visas saknes iet Bābelē. Все корни, они из Вавилона. Un zīmēm piedāvāts burvestības, spēka varenība, kas ir negantība Dieva acīs. Šis spēks viennozīmīgi demonisks, tumsas vadīts, darbojas maldinot, apmānot, iznīcinot.
Говорят, что у этих знаков есть сила, могущество, колдовство и защита. Это все мерзость перед очами Божьими. Un jūs redzat, kristīgā sabiedrība un šī koncepcija. Есть христианское общество и другая эта концепция. Viņi iet kopā. Идут ли они вместе? Tikai vienā gadījumā. Только в одном. Kad baznīcā случае. Man kāds vecs mācītājs teica, когда, tika ienesta liel, īstā lielvārds jūs. Когда старый лутеранский священник лутеранский. Un viņš teica, mācītājs paceļ lāčplēšu dienā jostu. И пастор поднимает Vai ulgurbis, ja? Jebko, baznīcā tas notiek. Это в церквах происходит. Un svētī. И благословляет. Kāds pats esot kādā publiskā sanāksmē, es nesaukšu vārdu. Я не буду называть имён. Kur teica, ka mums jālūdz Jēzus Kristus. Что нам нужно молиться Иисусу Христу. Lai Latvijā atzimst un augšām ceļās lāčplēsis. Чтобы воскрес лачплесис. Одним словом. Ka Jēzus jālūdz. Что Иисусу надо молиться, чтобы лачплесис возродился. Un tu nevar saprast, tu sēdi Tvaika ielā vai kur ты tu sēdi. Ты не понимаешь, где ты сидишь, на улице Tvaika или как? Jūs saprotiet, ka šis sinkrētisms ir kopā saudzis ar baznīcu. Этот синкретизм, оно как бы, он вместе с церковью. Es nerunāju par dzīvām draudzēm, kuras jau ir ārā no visas izgājušas. Es runāju par baznīcām, kur ir iekšā šī simbolika un okultisms. Я говорю про эти церкви, где этот оккультизм и символика, она там есть. Jo Dieva vārdā ir teikts Jeremijas 10:14. Jākaunas ikvienam zeltkalim par savu darināto tēlu, jo tikai mans ir viņa izlietais elks vai izaustais. Еремия 10:14. Безумствует всякий человек в своем знании, срамит себя всякой плавильщик и стуканом своим, ибо выплавленная им есть ложь, и нет в нем духа. Nekāda dzīvība tajā nav. Там нет жизни. Jūs saprotat, ko saka Dieva vārds priekšā? Вы что слово Божье говорит? Pagāni saka, tā ir aizsardzība, ka tur ir spēks. Язычники говорят, там защита, там сила. Ir enerģija. В знаках есть энергия. Dieva vārds saka, nē, tas viss ir blefs. А Божье слово говорит, это блеф. Tas viss ir tukšums. Tukš. Māns. Tas viss ir māns. Это все обман. Amen. Mēs skatāmies, ko Dieva vārds saka. Un mēs arī šobrīd skatāmies, ko saka šī koncepcija. И смотрим, что говорит эта языческая концепция. Man tas neiet kopā. Viņai tā kā vmēsti neskladavēts. Un ziniet, vienreiz Dievs teiks, diviem kungiem nevar kalpot. I nelzjā služīt dvom bagām, dvom gaspadām. Vienu atmetīsiet. Одного откинеш. Vienkārši atmetīs. Одного нужно откинуть. Un pieņems tikai vienīgo Dievu. И примешь только одного Бога. Tikai trīs vienīgais Dievs. Bogam. Un neviens cits. И никого другого. Dievs saka, neapmānaties un nepievilieties. Neapmānavēties. Un nepievilieties. Habakuks, bēdas atkal. Bēdas tam, kas nu kokam saka uzmosties. Avakum 2.19. Gore tamu, kto gavarīt dērivu vstaņ, i bez slovesnamu kamņu prabudīs. Un mēmam akmenim saka piecelies. Ko gan var mācīt tāds elks? Научит ли он чему-нибудь? Redzi, tas ir gan pārklāts ar zelta sudrabu, tomēr tajā nav nekāda dzīva gara. Вот, он обложен золотом и серебром, но дыхания в нём нет. Dievs saka, ka viņš ir patiesās gudrības avots, ka Jēzus ir vienīgais ceļš, patiesība un dzīvība. Jāņa 14:26. Иоанна 14:6. Бог говорит, что он единственный настоящий источник мудрости. Иисус единственный путь, истина и жизнь. Jūs sakiet, var samaisīt, salikt kopā koku ar mālu. Можно смешать дерево Vai dzelzi ar koku. И глину или Nu nevar. Дерево и железо. Neiet kopā. Не идут вместе.
Bet nes kāpēc šo sinkrētismu tur un lipina kopā? A почему-то вот этот синкретизм, ticīgie. Что верующие как-то всё путают вместе. Dieva bērni, kristieši. Христиане, дети Божьи, они как бы всё это вместе смешивают. Dziesmu svētko zem šī krievu karoga iet kristieši dziedāt. Pagāniskās dziesmas. Prazniki pesni pod etim... Saulei, pērkonim un vēl nezinkam. Pod etim flagam krīvsa idūt hristiāņi i pajūt pesni. Mans Dieva vārds saka, Moj, ka Kristus, majo slovo Božie govorit, Kristus ir mans karoks. Što Hristos majo znamia. Vienīgais karoks ir Kristus. Jedinsvenē znamia eto Isus. Mēs arī aiziesim līdz karogiem. Мы пойдём и до флагов из-за. Bet līdz zīmēm mēs redzam, kad ir izlaisti pat Latvijas sargājošās zīmes. Ko viņas sargā? Pasakiet, ko viņas var sargāt? Šeit visas zīmes un koncepcija ir iekšā, sākot no ausaklīti. Защищающие знаки Латвии, там вот такой, что ж они там redziet. О, хорошо открыла. Вот ещё рекур. Lietuvēnu krusts. Lietuvēnu, kā tas. Mēs visas zīmes vēl nepaspējām. Nu, biesi, nu biesi. Bet es jums šo kalendāru. Biesavsko znak, vot eto. Un šeit sākumā ir tieši atkal koncepcija. I opäť par šīm zīmēm. Koncepcija, Kristies šakai, tas ir tikai ornamentiņš. Rimbulīši vai Vierujuši, govorят, это zvaigznītes. Просто Es piekrītu Marikai, ja ir vienkārši fabrikas drukāts kaut kāds galdauts, kur ir kaut kāds zvaigznīts, bet tā nav piecstar pentagrama, kas ir ar vienu rokas vilcienu uzvilkta. Я согласна, что если есть какой-то там такая скатерть, которая просто на производстве сделанная звёздочками, это одно, а есть когда есть пентаграмма, когда она нарисована по-другому. Я Jo īstā pentagramma ir tieši, kur ir redzamas līnijas un vēl aplī. Pentagramma ir to, što vidnē, tas ir līnija. Bet latviešiem vidnē. Bez apļa tas ir lietuvēna krusts, kuru vilka kā aizsardzības zīme. Bez krūga, eta u latvišē, eta, nu, kā to, bistovskī znak, kāturi... Dļa zašite. Es šo kalendāru viena sieviete man atdevu. Этот календарь Jūs varētu aplaist ātri riņķī paskatīties šīs zīmes. Propusīti, pasmatīt šīs znaki. Ir speciāla žurnāla svētavots, kur arī šīs zīmes ir kombinētas. Jā, viņas kombinē. Tam kombinīrvanai visāki tam Varētu teikt, pagaidiet. Te ir runa par, par dainām, par tautas dziesmām. Te ir runa par dainām, tautas dziesmām. Там всё там и народные вот эти песни. Как ты посмотришь, Марикас первая даля. Это только Марик то, что Марика рассказывала, это всё её часть вот сейчас. Un vidie viņa zeltaviju visgarām jūras malu lenenāk svešas varas šai zemē ziedu traukt. Eta nepirivodica. Šitas netulkojās, jo latviešu dainas tautas dziesmas tur ir tāds... Narodnei вот эти песни, они там со своим, со смыслом таким... Jā. Там... Dūci, dūci, pērkonīt, grauj viltus, tiltus Daugavā, lai nenāca sveša varas manā tēvas zemītē. Cērt asais zobenu cērt, cērt jodu, cērt velnu, cērt zobenu krustu, cērt raganu pušu, cērt laimi iekšā, cērt nelaimi ārā. Jūs saprotiet? Mēle mežģās. Mēle mežģās. Jūs zaplietājāt, štobu eto prečitēti... Un šāda žurnāliņa pilna šīm zīmēm, ticējumiem, aizsardzību un nezinu vēl kaut ko. Pavīrī, visāki ir raznai, tam sivo čivo, tože visākā ir zašita. I... Tad paņemsim pirmo. Vezmjom pirmo. Auseklis. Eta auseklis. Tad Gitas pase, ko jūs tur Pasparti paskatījāt. Gita. Beidzamā lapas puse ir iespiests. Šī zīme Na iespiesta beidzamajā lapas puse. Priem tam, vot, kak vidavlinai tam. Ko es darīju ar savu meitas pasi? Es vienkārši paņēmu saeļoju rokas. Što ja dzielā s pasportam mai dočeri? Es vienkārši saeļoju rokas. Jā, svai ruki, vot, borsta namazala paņēmu maslam. Pasi, vzielā un sāku lūgt. I malīlas. Es sāku lūgt. Ja Начала молиться. Es sāku pravietot. Я пророчествовал. Es sāku saistīt. Я стала связывать. Es atcēlu visu šī zīmi un krīvu ietekmes. Я отменяла всякое влияние этих знаков. Tu jau nevar pasti izmest ārā. Ты же не можешь паспорт выкинуть. Jā.
Mēs varam izmest ārā dažādas radziņas un pilnības ragus un visādas Мы можем выкинуть всякую такую сувениры и всякие брелочки, ja? Всякую такую. Bet tu pasi jau nevar izmest ārā. Паспорт ты не можешь выкинуть. Pat uz identitātes šo ID karti tur arī ir trīs zīmes. И на ID карте тоже есть три знака. Saprotu, tu vari tikai atcelt, atbruņot un anulēt. Ты можешь аннулировать, это просто ну как Anulēt, atbruņot. Аннулировать. Un atcelt. Atcelt ietekmi uz tevi. Atmenīt vlijanie znakov. Jā, lai šī vārza, kas nāk no šīs sātana aģentūras. Вот все, что там, вот эта свора, которая идет из сатанинской агентства, чтобы на тебя не приходило. Jūs atcerieties, Izraels bija Ēģiptē. Помните, Израиль был в Египте? Tur nāca visas sodības Ēģipte, ne tikai to, ko mēs izlasījām, trešā mūsu 26. Это приходило на Египет эти все суды. Bet Dievs pasargāja, jo tur bija Kristus asinis. Но tur своих детей Бог защитил, там была кровь, там была кровь. Un tas aizgāja garām. И ангел губитель прошел мимо. Visi šis bēdas, ko mēs lasījām, visi šie lāsti, posts, iznīcība. Эти проклятия, это разрушение. Tas viss aizgāja garām Dieva tautai. Это все прошло мимо Божьему народу. Tā ir vienīgā izeja, ko mēs varam darīt. Man pasi būs jāmaina pēc 24 gadiem. Мне паспорт нужно менять после 24 года. Jo es paspēju pagājušā gada jūnijā, jūlijā. Я в прошлом году в июле поменяла. Tātad manā pasē tikai normāli Latvijas ģerbonis. Mojom pasporti normālnai gerb Latvijai. Paldies tev, Dievs. Спасибо тебе, Господь. Ka šis murgs aiziet garām man. Что это миновало вот это кошмар. Bet mūs bērniem, mūs mazbērniem. Но нашим детям и внукам. Iesak lūgt. Я советую молиться. Jo šis ausaklis. Это та ausaklis, uz vāka, который un iekšpusē. Который на обложке и снутри, и снаружи. Ir maģiski aizsardzības zīme, gaismas cīņa pret tumsas spēkiem. Это магический знак защиты, это это борьба света с силами тьмы. Tautas atmodas simbols. Это символ возрождения народа. Un pagānu tauta tic, ka auseklis pasargā no ļauna, I no zagļiem. Jezičiski narodu vērīt, što auseklis un zašišēt at zlā, at varov. Atkal, šo, pagānu saka, šo zīmi iesaka vilkt uz ieejas durvīm, logu rāmjiem, iekalt iegriezt ceļa galā novietotā akmenī vai no koka darinātām norādēm, ceļa norādēm. Этот знак рекомендуют перед входом, на косяки окон, там тоже iekalt iegriezt. Это вырезать или выковывать. Nēsāt pakārtu kaklā, naktī ausakļotas segas sargās gulētāju dvēseli. И А если нести на себе как ожерелье, то он тоже будет защищать. Так а мы сразу viena maģija. Одна магия. Viena aizsardzība, viena maģiska ietekme. Tālāk. Tātad šāds arī šāda ausekla mēs varam redzēt. I takoj auseklis tože može Šāds zīme nesāšana, turēšana mājās ir kā derības apliecinājums ar velnu, apzināts vai neapzināts. Такой знак, если носишь или держишь дома, это как завет, это с дьяволом, осознанно или неосознанно. Jo Satans ir melis, zaglis un slapkava, mēs zinām. Потому что дьявол – это лжец, вор и убийца. Tātad trešā mūs 26.1, tas, ko Marikas nelasīsim. Nelasīsim. Tā ir tā pašta rakstvieta. Мы не будем читать, потому что мы уже Левит 26.1. Bet lasiet šo nodaļu visu līdz beigām. Читайте всю эту главу ну, в целостности. Tātad mēs redzam ausakļu simbolu karogos. Мы видим в флагах символы аусак. Азербайджанас карокс, это, un Osmaņu reliģiskais karoks. Это флаг Азербайджана и Osmaņu. Arī reliģiskais karoks. Это тоже язык религиозный. Ну, pagāniskā reliģija. Tā nav dievišķa jezičiska. Taro kārtas zvaigzne, astoņas staru zvaigzne, dievietes Aštartas, Ištaras simbols. Taro kārtīs ir tā. Arī šis ausiklītis. Kārti Gadā taro, tam ir tāds zvizdā, vosim, tam ir tāds varētu teikt, pagaidu, kāds sakars ar Bažestvo Aštarte, da? Zilētāji. Eta gadatili. Jā. Gadatili. Tur arī ir ausiklis. Tam tože jest ausiklis. Tātad nākamais saules ritenis. Es rādu tikai tās zīmes, kas ir
redzamas pasē. Jā, redziet, atkal. Это то же самое, что Марика рассказывала. Bet latviešiem šīs saules ritenes. Колесо солнца. Dalās, redziet, ūsiņu kults. Latvijā populārs. Jāņi, salgrieži, līgo nakts. Jāņi. Jākap, Miķiņi, Mārtiņi un Ziemassvētku salgrieži vēl. Un es pieminēšu, ka Ziemassvētku salgriežos, kas notiek? Atkal notiek maskošanās. Laimes liešana, rituāli, upurēšana, atkal svešiem dieviem, upuru klātie galdi Ziemassvētkos, cūku šņukurītis. Hrušu uz galdu liek ar zirņiem. Krieviski. Tam eti stali lomietsa i etat... Galavu sviņi stāvēt. Un kāda māsa stāstīja, ka viņa kā kristieta aizgāja ciemos. Одна сестра рассказывала, она как христианка уже пошла в гости. У меня еще мать с матой, курби. И вот эта хозяйка дома. Аршим ритуалом. И вот эта женщина, хозяйка, она была связана с этими ритуалами. Вы не дали шай кристиетой назы, он ведь тейт стал лелс год сбут, ногрез цука и аус липень. И он говорит, она говорит, дает ей нож и говорит, тебе большая честь отрезать у свиньи вот это ухо. Это ритуал. Это ритуал. Un viņa, man liekas, viņa teica, ka viņa kaut kā atteicās un Anā atkazalas. Jo, ziniet, tas ir rituāls. Это же ритуал. Jā. Nu, tie она чувствовала. Ja tu esi kristietis, tad Dievs saka, nebūs jums pie viena upura galda sēdēt. Господь говорит, что не надо у одного стола сидеть. Jā, tas ir tas pats, kas novilkt apavus, ieiet mošējā. Это то же самое, когда снять обувь, когда ты входишь в мошею, да? Tad atgriežoties pie mūsdienas simbolu. Tad ir modē, šobrīd ir rotas lietas. Есть моде вот всякие украшения. Un šeit ir tāda Latvijā baltu rotas atvērusies firma. Есть фирма, которая открылась. Это украшение балту. Балту рутас un saules balt. Символи. И там Viss saules символи. Es jums palaidīšu šo bukletiņu. Un pokažu. Šo ieraudzīju meitai uz galda, kāda kolēģi bija uzdāvinājis. Es teicu, viņš nekārs kaklā. Mai dočki kolēga padarīla. Un viņa man iedeva kā uzskats materiālu. Ja ana dala mne kā prost metodiški materiāli. Ļoti skaisti noformēts šīs balts rūt. Visu krasīvā formēlūna. Rakstīts, ka orģināli. Visu orģināļina. Jā. Un kā Marika teica, kāds bija maksājis naudu. Кто-то платил деньги. Lai nopirktu rotas. Viņas nav no lētajām. Чтобы купить это украшение, они не из дешевых. Šitā es nezinu, bet ir no sudra barī. Есть и... Var jau būt, ka ir. Es neredzēju provi. Я не посмотрела, может быть, но есть из серебро, есть разное. Ir dažādas šīs rotas no zelta, no sudraba. Есть разные украшения из золота, серебра. Un ko saka šī saules zīme? И что этот знак солнца говорит? Tā ir saules goda zīme, saule tiek paaugstināta. Это знак чести солнца, это солнце, она как возвышено. Saules dievības godināšana notika, ja, Latvijā это, notiek. Это чествование божества солнца. Un notiek visā saulgriežu svinībās. И это происходит во всех солнцестояниях, где, ну, празднуется. Kustības atveidojums zīmēs akmens salikumos ir neiztrūkstoši balts svētvietas sastāvdaļa. Arī uz akmeņiem var redzēt šo zīmi. И на камнях видно вот эти все знаки. Un šie rituāli, tad šīs norises saistītas ar sauli, saules cikliem, kā mēs redzējām iepriekšējā attēlā. Tie visi rituāli, viņi связаны. Gadskārtu maiņas, auglības rituāli. Ciklami, tam, kde meņājas saules zīmes ir pamatā svētvietas izveidojums saules templiem. Tad atkal, mēs zinām, Bībelē teica, ka bija šie rituāli saules rati. Ja? Rati. Ko iztīrīja ārā no Dieva templi, ķēniņš, kas bija dioticīgs. Cari, katori būtu bagabajāsnieni, un vikinu. Ja nevis sinkrētismā iegāja, bet izmet ārā. Un nevašo sinkrētismu, kde visu vmēsies pūtana. Ko saka Dievvārds? Što gavarīt Romiešie 1:22-25. Saukdams sevi par gudriem, tie kļūši ģeķi un apmainījuši neiznīcīgā Dieva godību pret iznīcīgiem cilvēkiem, putniem, lopiem, rāpuļiem, līdzīgiem tēliem. Tāpēc Dievs viņu sirdis ir kārībās nodevis izvirtībai, kurā viņi paši sākuši sagandēt savas miesas, tāpēc, ka viņi dievišķo patiesību apmainījuši pret meliem un sākuši dievināt un pielūgt ko? Radību.
Rimlinam 1:22-25. Atstājot novārtā radītāju, kas ir augsta teicams mūžīgi, āmen. Называя себя мудрыми, обезумели, и славу нетленному Богу изменили в образ, подобный тленному человеку и птицам, и четвероногим, и присмыкающимся. Tad redziet, kas, ko dara pagānu tauta, viņi pielūdz nevis radītāju. Что делают язычники? Они не Бога почитают, поклоняются. Radību. No творения. Praštēt runājot, kad Ištara, kas ir Ištara, mēs vēl drusiņu parādīšu. Ištara, Asīrijas Ištara, redziet, viņi bija ar bārdu. Un viņi bija Asīrijskai Ištara, она была с бородой. Она была, она была божеством. Un kāpēc mēs cīnāmies šobrīd, kad būs tādas transpersonas? Мы такие транспорт. Kur nevar saprast, vai viņš vīrietis, vai viņš sieviete. То ли мужчина, то ли женщина. No kurienes tas nāk? Tas nāk no šīs Ištaras. Это все оттуда, от Иштара. Аштарта Иштара. Аштарта Иштара. Varat redzēt līdzību. Ja? Видно, что есть схожесть. Не tas sieviete, ne tā vīrietis. Не то мужчина, не то женщина. Tātad šī sieviete, šis augs, šī Asīrijas Ištara. Этот идол. Ir attēlot ar bārdu. Она с бородой. Šie elki ir transmitīvi. Ūsiņu kults, mēs skatāmies zīmi, ūsiņu zīmi, ja? Apzīmē sanākā gaismas dievu ūsiņa zirgus, saules vedējus. Tātad šis kults Latvijā arī Этот topā. Этот культ ūsiņš, тоже топовый. Это ведущий солнце. Ūsiņš ir gaismas dievs. Это бог Света. Зиргу айсгаднес, бишу диос. Заботиться о лошадей и пчелах. Так айсгаднес. Бог пчел. Так айсарга. Защитник. Айсарга. Защитник. Битас зиргу, сака, латвешем ир шис айставис. Усинч. Защитник усинч. Un усинч пьедар пье дебес девивам. Тас ир Латвия пазистамс культ. Это небесное божество. Это очень известный культ в Латвии. Галвия тринти. Galvā krūgam. Un tas viss šīs zīmes ir saspiests iekšā dokumentā. Kopā tur saka dievvārds. Otrā mūsu 23. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Izhod 23. Nākamā zīme, kas ir redzama. Jumis, sena drū, auglības dievība. Atkal auglība. Bog plodarodie, jumis. Pagānisko savotos minēts, ka tas ir zemes un tās auglības simbols dzīvības sākums. Jums ir auglības zīme, ar ko saistīt dažādu labības pļaujas ražas rituāli. Jostu, kurā ielas jums parasti nesā saimnieks. Atkal par jostām iet runa. Tur arī var redzēt, ja labi meklē. Обычно хозяин носит такой знак. Tātad atkal saistīts ar auglību. Un jums zīme tiek novietots pāru galos, tādējādi nodrošināt bagātību, saticību mājās. Jūs esat redzējuši daudz, kas mājās piekarināts вот это, jumju штучка, которая там, вот она именно jumta там наверху. Galos augšā. Ja? To visu kultivēja latvieši, senlatvieši, un tas viss nāk cauri kā tautas kultūras mantojums. И мира в доме. Ko saka Dievvārds? Što gavrīt Jeremija 10:25, tā saka tas kungs, nepieradiniet sevi citu tautu dzīves veidam. Šis ir latviešu tautas Jeremija dzīves 10. veids, kas Это ir pārņēmis Bābeles, zīmes Dievus, šo pielūksmu rituālus. Ja? Tas ir viss pārņemts mantojumā. I slovo Božie, gavrīt, nenāda sabrazīca s etim, s ihņem vybaram. Un neļaujot sev iebiedē debes zīmēm, no kā viņas bija citu tautu elka Dievu iestādījumu. Un svinīga kalpošana, tam ir tikai tukšinieki. Tukšinieki. Dievs saka tukšinieki. To Dievs saka. Так говорит Господь, не учитесь путям язычникам и не страшитесь знамений небесных, на которых язычники страшатся. Un alks pats jau ir mežā cirsts koka gabals. Mēs redzējām šos koka gabalus. Idol, это же из дерева сделанное. Bet pagāns saka, ka viņš aizsargā tavu namu. А язычник un tev говорит, būs bagātība un viss auglība tavā namā. И плодородие будет, и все у тебя будет в доме, и богатство. Bet Dievs saka, nē, tas ir koka gabals. Господь говорит, что это все, jo это просто кусок дерева. Ar roku, ar cirvi un grebli izveidoja šo darinājumu. Кто-то это сделал. Jā.
Viņš to vēl daži vēl ar sudram un zeltu. Ja? Nu, tad еще покрывает серебром и золотом. Ja? Un ar naglām piestiprina no, un iesita rāmuru, lai tas nešķobās. Еще там и прибьет еще гвоздями, чтобы он там не... Un tie ir kā putnu biedēkļi sakņu dārzā, Dievs saka. Man patīk Dievu humoru izjūt. Putnu biedēklis. Pugala, ja, krieviski. Pugala. Sakņu dārzā. Pamagīti ruski. Čučela. O, čučela, da. Čučela, mūsu dārgā čučela. Это čučela огороль. Dievs to saka, tā ir, tas ir putnu biedēklis. Kas laukos, называет это чучело. Lai tiršus putni nenoēst, liek šos putnu biedēklis. Чтобы не съели вишню, вот там вот чучело ставится. Un Dievs saka, вот šitie visi koka gabali, visi šīs zīmes. И Бог говорит, visi šīs aizsardzības. Эти знаки защиты. Tas viss ir pilnīgais blefs. Putnu biedēklis. Tie nerunā. Это чучело. Tie jānes rokās, jo tie paši nestaigā. Dievs saka, nebīstietos. Они не ходят. Нужно нести. Jo tie nevar kaitēt, bet arī ko labu darīt nav viņu varā. Они не могут ничего сделать, но они ничего хорошего, они не, это не, не в их власти сделать. Ko saka pilnie žurnāli un ko saka profesoris, ka viņiem ir vara. Profesori говорят, там Viņi есть aizsargā. Сила. Они защищают. Гребет, насает, карет кокла, сенета в виду. Носите, повязывайте вокруг. Dievs saka, не, viņu varā nav neko labu darīt. А Господь говорит, ничего хорошего neko они не могут, nevar izdarīt. Не в их власти Amen. Хорошего. Un mēs anulējam un arī noraidam un pasakam uz maniem bērniem. Uz mani tas nedarbosies. На моих детей и на меня это не будет действовать. Kaut arī kāds uzdāvinās kādu если кто-то подарит. Amuletiņu vai kādu piekariņu. Что-то подарит. Ja? Nevar kaitēt. Jā, bet piekopšana, algdievības piekopšana. Да, он не может Dievs делать saka, зло, bēdas но tiem. Если будешь выдала поклонство, ja тогда горе тебе. Если ты осознанно это делаешь. Ритуалус un kopojies ar šiem... Jā, kā Marika teica, ļoti labi. Jo šo likumu nezināšanu, a tu varbūt neesi lasījis šīs rakstavietas. Tu neesi lasījis. Nu, bet tas tik uzlasīja, ka viņi nevar arī kaitēt. Jā. Nevar kaitēt un arī labu neko. Tātad tu... Ja pročitāla, što ničo Otrā pusē, Dievs saka, bēdas tiem. Lāsts par šo namu. Jā. Jā. Sekundu. Ļoti vienkārši. Ja tu ieiesi mājā, piemēram, ciemos aizēji, un virs mājas ir jumja zīme. Если там на доме есть вот этот знак юмис, Tev nekas nenotiks. Tebe ničivo nebūs. Tu esi Dieva bērns. Ty Boži dītā. Ja tu virs savas mājas uzliksi jumja zīmi, Если ты над своим домом этот знак поставишь. Dievs saka, gribi, lai jums tev palīdz un sargā. Тогда Бог говорит, если ты хочешь, чтобы это юмис тебя защищал, пожалуйста. Turpmāk viņš tevi sargās. Далее он будет тебя защищать. Tāpēc jau Dievs teica, izeita no viņa vidus. Jā, Потому Marka evaņģēlijā 16. Nodaļā teica, kaut tur ir indīgas zāles dzersiet. Ir skazana, da, što, Jums tās nekaitēs. Ja atbūdīšu pīt, это не ja будет... kāds man atnezīs kaut kādu limonādu, kur iekšā ir narkotiku. Ja? Если кто-то мне принесёт яд. Un es nezinu, ka tur iekšā ir inde. А я не знаю, что там яд. Vai kaut kāda narkotika. Что там наркотик. Dievs paredz mums. Господь обеспечивает защиту. Kad Dievs saka, tev nekaitēs tas. Bet ja es konkrēti paaicināšu kādu zāļu tantiņu. А если я приглашу какую-то тётушку, которая там заваривает. Lai viņa man saber zālītes iekšā. Чтобы она там насыпала мне всего чего. Un drusiņa roku pabrauk. И ещё там Поводила рукой. Ескляуя. Еще плюнула бы туда. Он сака тагад издзер. А теперь выпей. Тас тев бус лабы, тев айсаргас тас. Тебе будет хорошо. Ту некад неслимосы. Будешь защищена, не будешь болеть. Он вел кац сака едзерт куцмаслу вирцу ар пену. И еще это там говорят, что там это вот... Ну, курку кути, шис свирца там. Вот это жидкий, жидкое говно. Он тас тев дзеденас плаушас. С молоком это будешь... Котик снаес дзердаес. Исцелен. Aizsardzības konkrēti, aizsardzības nolūkos. Zašķitu. Jā? Tad sāks darboties, kā Marika teica, šie tumsas Tagdā spēki. Tagdā būt dzīstot vat eti sili ķmy. Tu nedabūs dziedināšanu, bet tu dabūs dēmoni iekšā no tās zaļa tantas.
Тогда вот это ja tu apzināti, уже, если ты осознанно идёшь. Sapratāt atšķirību. Поняли разницу? Ja? Ja es neticu Jēzus Kristus brūcēm. Если я не верю в раны Иисуса Христа. Bet ticu zalkša zīmei. Но верю в эти знаки. Kad es nopirkšu vēl kādas pārīti, varbūt no zooveikala, kādas čūskulēnas. Ja ešķi kupļu pārečku tak zmējek. Un turēšu kādā būrītī. Ešķi tam dombu diržāt. Jo kāds teica, ka zalktas vispār labs dzīvnieciņš. Što kto-to skazal, što vot etat uš, on horošai? Jā. Jā. Un horošai. Bet tas būs konkrēti manai aizsardzībai. No, jesli eta būdīt dļa mājai zašīti. Jēzum tur nav ko darīt. A što tam, Jēzusu tam dēlēt niečo? Tur zalktas manā Jēzus vietā. Saprotiet, kur atnāk tam šīs uš, bēdas un kur atnāk šis lāsts? Vy paņemājat raznicu? Ja es aizēju un man, es nopērku žaketi, un pēc ja, mēneša man viena māsa saka, klausies, tev uz pūgām. Ja pašlā kupīla pinžāk, jau vidēla, štob ne tam na pūgavicah. Un galvenais, gaisma krita no šīs puses. Sviet padal s jednoj stranai. Un kad taisni skatās, neredz. Kagdās prāma smotriš, un nevidna. Un es mēnesi nostaigājis, pa nezināju, kad man uz pūgām ir horoskopu zīmes. А я месяц отходила, а у меня на пуговицах знаки гороскопа. Dievs redz, ka es vienkārši nopirku un neredzēju. Бог видит, что я купила и не Bet видела. Bet ja es būtu konkrēti gājis meklēt horoskopu pogas. Но если бы я искала эти пуговицы с гороскопами и пришила бы. Tā ir cita lieta. Это совершенно другое. Dievs vienkārši, nu viņš saka tev, tu esi okultist, nevis tu netic Dievam, tu tici pagānu Dievam. Ты не веришь Богу, ты в оккультизме. Ko es izdarīju, es nogriezu tās pogas nost, izmetu miskastē. Я вырезала эти пуговицы. Un piešu jaunas. И пришила другие новые. Amen. Rīcība, darbība. Kāpēc atklāsmes grāmatā Dievs saka, izeita no viņa vidus? Knīgi atkarāvīņi, gavēt, vīdīti iz ich sirdī. Dievs saka, nošķirieties, nos no šo beliāra, no šo upurgaldiem, no šie neticīgiem, no šīs tumsas. Nošķirieties, nos. Dievs šķiros. Ja? Dievs šķiros. Un Dievs tā patās, kā viņš ir greizsirdīgs. Viņš saka, šķiro tu savu skapi. Un gavēt, tu tūži... Šķiro. Atdali. Atģirī. Pelavas. Īstais revīzija. Dielai revīziju savu škafu i tak dēļ. Atdili. Pelavas no graudiem. Tumsu no gaismas. Svieta ķmī. Okultās zīmes, aizsarga zīmes no Dieva aizsardzības vārdu. No Dieva apsolījuma. Vot ir Božie zašīta, Božie slova bitavāņi. A jēs znāki zašīta. Nav kopā viens liels ķīsaris. Eta niedno. Dievs ir tas, kas šķiro. Pūšās zīves, aitas no āžiem. Ja? Boha atdeļāja. Viņš visu laiku šķiro. Un šķirīmē atdeļāja. Viņš visu laiku šķiro Bībelē. И в Библии он постоянно, он отделяет. Tātad mēs redzam, ka šī čūska vai zalkts ir viens no senākiem Latvijas teritorijā dzīvošiem mitoloģiskiem tēliem. Это самые древние в Латвии, которые на территории Латвии митологические вот эти образы. Gudrības zinātkāras asa prāta zīme. Это знак мудрости, острого ума. Jā. Mēs lasām, kad ir zemes gudrība. Мы читаем, что есть Jākapa, земная мудрость. Jākapa, no, vēstulē. Jā, ko Dieva vārds saka, ka ir arī zemes demoniskā, velnišķīgā, dvēseliskā gudrība. Есть душевная мудрость, есть вот эта дьявольская мудрость. Bet ir otra gudrība. Есть мудрость. Nevis šī zalkša gudrība, jā? Не zemes demoniskā. Змеи, вот это уже. Jā, demoniskā, dvēseliskā. Демоническая. Zemes, jā? Земная. Ir Dieva gudrība, kas nāk no augšienes. А есть мудрость, которая сходит свыше. Un tā ir cits raksturojums pilnīgi. Это совершенно другая характеристика. Jūs esat Jākapa vēstuli lasījuši? Вы читали книгу? Tātad ir divas gudrības. Jākava. Pat Jēzus teica, no čūskas var paņemt tikai gudrību. От змеи можно взять мудрость. Kādu gudrību? Какую мудрость? Kaut ko, ne visu. Не всё. Nevajag visu čūsku ņemt. Не надо всю змею забрать. Jēzus to saka. Jēzus говорит. Esiet gudri kā čūskas bez vilkas kā baloža. Būti mudri kā змеи. Pat no baloža vajag paņemt bez vilkas. Prasti kā golubis. Vienkārši. Ja? Bez vilkas latviešu tulkojumā. Prasti na ruskam. Jūs atceraties latviešu filmu Pūt vējņi. Kas zina? Помните, латышская такая была
putvēņu filmu. Es uzskatu, ka tā ir ļoti, ļoti maģiska, okulta filma. Я считаю, что это очень магическая оккультная. Тут отспогулёт весь латвийский оккультный фильм. Ши дзиве, садзиве, ко Диос сака. Там всё показано. Не пеньемес, виню дзивес вейду. Ну, чтобы ты не брал ихний образ жизни. Es neesmu pret sadzīves gudrību, kad kā maize cept vai kādu. Я не против мудрости, ja. Когда как там хлеб печь или так далее. Vai kad stādīt zirņus, kad как saulīt, там... kad nav maģijai šajā. Там не надо ja? Магии, там просто есть какая-то есть просто мудрость. Gudrība no Dieva, kad iziet ārā un kad ar grābekli strādāt. Когда выйти на улицу и ja? Работать. Un šajā filmā ko dar gatiņš? И что там делает вот там один из персонажей такой Гатенч? Kur mīlēja Baibiņa. Un viņš mīlēja Baibiņu. Viņi tam ļubīli drug druga, tam Gatenč un Baibiņa bija. Mēs redzam, kā tur darbojās jā, tumsas spēki, tur arī nelabvēlīgais brūdgāns, līgavainis. Sīli, tmī, tam takoj nehorošī bija. Gatenč paņem aiziet pariņ. Uz mežu un viņš dzirda šos zalkšus ar pienu. И этот Гатенч пошёл там в лес, он там молоком этих ужей там поил. И что ноням какую-то лелу, таду мизу, он тут тац весалс муджекнс ар ар шим ар шим залкшим. Там целая куча этих ужей. Un viņš paņem roku, iebāž iekšā šai muģeknī, paņem ārā, paceļ gaisā un saka, sper pērkoņu. Un tam rukoju tādā avotā, līdz pašam dibenam. Nu, i tam slavā takī zakļētie. Viņš baro pienu, viņš ir čūst apvārdotājs, ko Dievs aizliet. Ja? Tātad viena buršanās, kāda tur sieviet ar kamoliņiem pa taciņu vižina, ja bur pret kaut ko beigās, baibiņa tā saburta, ka viņa paņem un ieliec Daugavā. И, ну, в конце ja? Там эта baibiņa, она бросается в Daugavu ja? Ну, утопилась. Kāda dievi tur ir iesaistīti? Kakī tam bogi, maģija. Tam kaldavstvo, magija. Čūska apvārdotāji. Tam, katorai tam, zagavārivājušie zmēji. Tātad Zaltis, šis mitoloģiskais tēls ir ļoti spēcīgs. Un šis Zalkša zīme. Silnēja obraz. Zalkša zīme. Этот знак Zaltis. Ir arī šajā dokumentā. И тоже он есть в этом документе. Tātad anulējiet visu šīs anulīrēt всех все знаки, как liekat rokas un anulējiet. Просто покладите руки и аннулируйте. Šo zīmi izmanto zintnieki darbībām ar pazemes spēkiem. Так, этот знак šie zintnieki krīvi ar garu bārdu. Колдуны, они просто, ну, с знаками, с этими силами, под подземными силами. Балту таут фолклора, но зимиг вета ирадит залкш култам, ка угли вейценошам факторам, лопковībā, дабā un cilvēku dzīvē. Tā atkal aizsarg elements. Это опять защита. Опять там, и все, там плодородие, и везде там. Senie latvieši turējuši čūskas par dieviem. Древние латыши, они думали, что змеи – это боги, которые… Un mitinājuši tās savās mājās kūtī devuši tie mēst un pienu devuši. Они позволяли жить им в домах, kā mēs atceramies filmu Putvēņi, ja? Vat filmi тоже это было. Šos latviešu saukušos par svētiem zalkšiem vai cēlīšiem. Vat святые, вот уже, но это не переводится какие-то… Jā, cēlīši. Nē, zalkšus sist nevajag. Užei ubivāt ne nāda. Jā, bet mājās viņus barot ar pienu, nu, kā aizsarga elementi. Doma karmīt tože ne nāda. Lai tev aizsargā tavu māju. Štobu un tebe zašišķau, tvoju domu. To Dievs aizliet, tā ir algdievi. Bog zašišķau. Pirmā mūsu 3.1, bet čūska bija visviltīgākā no visiem lauku zvēriem, ko Dievs tas kungs bija radījis. Un pirmā mūsu 3.18, Dievs tas kungs sacīja čūskai, tādēļ, ka tu esi darījis, tu esi nolādēta visu lopu lauku zvēru vidū uz savu vēderu, tev būs līst pīšļus ēst visu tavu mūždienu. Tā būtu jo, tādā būtu jo pročitājāci. Psalmes 111.10, bība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Tātad redziet, kur ir īstā gudrība, ne zalkšu gudrība, ne čūskas gudrība, bet bība tā kunga priekšā. Psalms 110, da? Ruskai Biblijai. Jo, ja mums būs Dieva gudrība, spodziņa. Ja, tad mēs izjutīsim visu labi, mēs izjutīsim un sapratīsim, kas tā dara. Viņa slava paliek mūžīga. Tad mēs redzam gudrība no Dieva, Mūdrest kas nāk no augšienes. At Boga, katora priehodit svīša.
tā dos jums gudrību. Это будет давать вам мудрость. Kā dzīvot, ko как darīt, жить, ko nest делать, mājās, ko mēs ārā. Что нести в дом, что выбрасывать. Lai neiznāk tā, ka mēs izmetam labo ārā. Чтобы мы не выбросили то, что хорошее. Un sliktais paliek iekšā. А плохое осталось в доме. Lai mēs katru rimbulī tagad vāzi nemestu ārā. Чтобы мы сейчас каждую вазочку не выкидывали. Bet lai prasītu Dievu gudrību. Но чтобы просить у Бога мудрости. Vai tas ir maģis simbols, vai tā ir vienkārši prece, ko rūpnīcā ražo. Магический или это знак, это или это просто вот Visur vajadzīga Dieva gara izmaņa. Нужно, чтобы вот мудрость различения духов. Protams, mēs zinot šīs zīmes, es atkāpšos drusiņu. Teiksim, anarhistu krekliņu ar anarhistu zīmēm, ja? Skatieties, kāda apģērba jūs, arī pogas, ja? Что вы носите, какие там... Skatieties, ko jūs bērniem pērkiet, ir dažādi... Что вы покупаете детям? Dažādas aktivitātes bērnu... Jā, bērnu žurnāliņi, kur konkrēti saucās vič, ja? Раган называется ведьма. Я. Вот та же журнал бērniem, tur ir pilnīga simbolika. Iekšā tur ir ļoti smaga simbolika. Там тяжёлая символика. Man kāda māsa nopirka savai meitiņai kleitu. Купила такую, kurai klāt bija evil. Šāds piekariņš. Купила платье, там была такая штучка. Prieš kam bērnam pie kleitas piesprauc ļaunums, kas tulkojumā nozīmē evil ļaunums. Это там название это зло. Šai žurnālā vēl bērniem ir vika. Maģiskās sirsniņas, kurus var iebērt, attaisīt un iebērt vannā bērnam tieši mazgājoties. Вика ļoti смакс, я, смакс оккультист культ. Так, Вика это такой тяжёлый оккультный культ. Un bērniem šādas šim žurnālam pielikumā ir šādas sirsniņas. Вот есть, во-первых, журнал оккультный, плюс вся эта вся что дополнительно там. Май гроза сирсниņas. Такие нежные такие. Kas viņus ražo, ko viņi tur bur virsū, mēs nezinām. Кто это изготавливает, производит, что они там приколдовывают? Tātad mēs skatāmies nosaukumu, mēs skatāmies, kas to ražo, mēs skatāmies, kāda brendi, какой бренд, kādi nosaukumi un kāda simbolika, какое название, какая символика, vai kāda zīme okulta. И какой знак. Tas ir galvenais, globāli. Глобально смотрим. Jo, kā Marika teica, būs jau daudz vēl viltīgākas. Как Марика говорила, будут еще более изощренные знаки, более un viltīgāki, лукавые. Сувенир, un viltīgāki ieviesīsies šīs zīmes, pat kā tu teici, Bībelē iespiestas. И даже вот так можно, как в Библии, да, над Библией знак такой. Kā sacīs, jāsaka starp rindām. Между строк, может. Ja? Un tu pat man var nepamanīt. Ты можешь даже не вообще не догадываться. Nedomājot, ka mēs esam duhamāni, bet es esmu dzirdējis ļoti daudz mācītājus. Sāksim ar to pašu Derek Prince. Я слышала многих проповедников и Дерек Принц Кац нопец куртку iekšā tur kaut kur odarē miroņu galvas и там просто бērнам апакшбикс трусах и ещё куда ни золе ir iespiests kaut kāds monstrs в туфлях в этот подошве какая-то штука yeah. там ты даже можешь не заметить он never сапраст капец кас нау kaut kas nevelkās и никак не понимаю что происходит там либо сто куртку мест ара где-то на изнанке что-то ну в общем ну всё как бы спрячется светисим успляусим он есим талак я Можно сказать, teikt. Что можно сказать, что может так мы благословим и сплюнул это шоу. Bet kāpēc Derekam Princam Svētais Gars pateic, noņem gobelēnu drakonu. Dereku Princu Gospoduks to сказал, что сними со стенки этого дракона. Kāpēc viņam Dievs Svētais Gars uzrunāja, kur ģimene šķīrās un notiek visādas dīvainas lietas, izmetiet šos kara zobenus, kas jums pie sienas kā suvenīrs, kā izdaļot sienu. Которые, ну там оружие, вот эти мечи были, выкиньте. Izmetiet zilonī šārā. Slūņikov vikiņete. Lasiet Derek Prince grāmatu, izlasiet Rebekas Braunas grāmatu. Čitājiet knīgu Rebeki Brauna, Dereka Princa. Rūķīši kā svētības. Nu, nerunāsim pa visām fejiņām un visām spīganiņām. Gnomiki, feji, visākai vot etē. Atgriezīsimies tātad
pie gudrības, Dieva gudrības. Vērņemsie k Božai mudrībai. Dievs saka, tu vari iet pa savu dzīves ceļu, bet viņš saka, es vedīšu tevi pa gudrības Gospod ceļu. Gospod говорит, я буду вести тебя по пути мудрости. Es šo rakstu vietu gribu, lai Dievs man ved pa gudrības ceļu. Это притча 4:11. Ceļš būs. Путь будет. Un ceļš būs caur džungļiem demoniskiem. И через демонические джунгли пройти. Jo pasaule paliek demonoloģiska. И мир, он ещё больше демонический становится. Viss demonizējās. Всё демонизируется ещё более. Es nezinu, Latvijā, kur var aiziet, aizbraukt normāli, kur uz kādu akmeni pasēdēt, visi saburti. Где можно в Латвии поехать, просто посидеть на камне? Всё проколдовано уже. Раганu сили, велна ķeblis, lāč plēša gulta. Šitā varētu saukt un saukt. И там целое название всякие. И дьявола такого, и ведьмы такое, и всякое такое. Сили, межи, такас, ezeri, леса, алас. Ну, viss ir velna, velna, velna. Всё для дьявола, дьявола, дьявола. Velna, alas, jā. Kas tik nav Latvijā? Пещера дьявола. Tātad mēs redzam, kad mums vajag šo gudrības ceļu, un Dievs saka, es izvedīšu tevi uz pareizās Нам stigas. Nam nužna mūdres, Boži, i Gospod говорит, я выведу тебя на правильную стезю. Mums nav jābaidās, mēs šobrīd vienkārši... Нам нужно не бояться. Мы просто снимаем вот эти маски. Mēs atmaskojam velna darbus. Varam šo papildināt, jo tas ir Мы ļoti dzīves. Еще дополнять, это... Zīmes ir daudz, jūs redzējāt tās tikai galvenās tajā kalendārā. Знаков много. Un Самый šeit ir kāds... Здесь... manifests, kas kādreiz man bija atsūtīts un uzaicināts uz... Меня пригласили на... Uz partijas sanāksmi. На... Par labu Latviju. Kādu zīmi mēs šeit redzam? Visu redzējušās. Все, всевидящий глаз. Вот такая символика у партии. Kustība par labu Latviju manifests. Mēs ticam Latvijai, mēs ticam valstiskai pašcieņai, mēs ticam Latviju var būt labākā valsts pasaulē. Jo mēs zinām мире. Latvijas ļaudis gudrus un strādīgus. Mēs zinām, šo narod Latvija umni. Jā, lielākā daļa Latvijas gudrības ir zalkša gudrībā. Большинство это мудрости уже. Un šeit ir tā kā manifests varēsiet arī izlasīt, kam interesē. I kamu interesno možete pročitēt. Un kaut kā viņš nav vairāk, es nezinu, ir vēl kāds no šiem palicis. Знаете, что есть такая ещё партия или нет? Kāds zina? Jā. Она не ликвидирована, но и не как бы не о себе не заявляет. Tātad mēs redzam arī šo visu nāciju aptverošo rituālu, kas bija palaists arī publiskā telpā. Это тоже было в доступ по публичному. 25. Latvijas vispārēja latviešu dziesmu un deju svētki, kas norisinājās 3. Jūnijā līdz 7. Jūlijam. Это которое летом было праздник песни. Un šeit bija visu nāciju aptverošais rituāls. Ритуал, который объединяет всех наций. Un mēs redzam šīs zīmes, kuras izdziedāja un kuras bija... И мы видим знаки, которые там... Zem šīm zīmēm bija palikta šī visa programma. И под эти знаки была вся программа. Tad atkal. Bērnu dziesmu svētko. Mēs zinām, mēs arī vairāk kā tas radījis burvības, visur burvības. И там тоже все про... Dejās mēs redzējām šīs zīmes, kad es rādīju šo video materiālu. Кто видел про эти знаки? Ja? Kā izdancoju šo aku. Как они вытанцовывали все эти знаки. Šīs zīmes, visu jumi. Jā, mēs redzējām visu, kā viņi veidoja šīs zīmes. Мы видели, как эти знаки там были Свастику, показаны. Свастику, шоугунс зīme. И этот знак огня. Jā, un es pieminu, kad Hitlera zīme, viņš pagrieza iznīcības virzienā, kājiņas tās. Pretējā virzienā. Гитлер сделал свастик. Вот эти свастик, он сделал просто вот эти, ну, на противоположную сторону. Kā iznīcības zīme. На разрушение. Знак разрушения. Tātad mēs redzam pilns ar visu ko. Мы видим полным-полно всего. Bet Dievs saka tiešām, lai viņa gudrība, Бог говорит, viņa gudrības ceļš, его мудрость, mūs его izved мудрость, uz pareizo stigu. Выведет на праведную стезю. То есть ar mani?
Tu esi ar mnoj. Tu esi ar Dievu vārdu. Tu esi Božiem slovam. Mums ir vajadzīga tiešām dievišķā gudrība pēdējā Nam laikā. Nam Božie mudrest. Un ja mums būs Jēzus Kristus. I esli u nas būdīt Jēzus Kristus. Tad mums ir ceļš. Tagdā un patiesība un dzīvība. Būt Amen. Istina i žizn. Kam nebūs Jēzus. U kavo niet Jēzusa. Tur arī būs maldi. Tam būdīt. Tur būs zalkša gudrība. Būt mudrest užā, būdīt Tu varēs aplepināties ar ausaklīšiem. Možeš tam apviešot sausaklīšami. Nekādas apsardzības nebūs. I nekakoj zašita nebūdīt. Tur būs viss trešā mozes 26. Nodaļa. Tam būdīt vtara zakonie. Jā, 26. Nodaļa. 26. Mēs redzam cauri Dieva patiesību. Mi vidim Božiju pravdu, Božu istinu. Un kā Marika teica. Kak Marika skazala. Pats izvēlies. Sam vybirāju. Tu gribi dzīvības ceļu. Hočiš puķi žizni. Dievs saka, izvēlies šodien. Vybiri sivodņu. Vai nu izvēlies dzīvības ceļu. Vybiri puķi žizni. Vai izvēlies nāves ceļu. Ili tu vybirājuši puķi smierti. Dievs saka, izvēlies svētības ceļu. Bog gavarīt, vybiri puķi blagoslavīnie. Vai izvēlies lāsta ceļu. Ili vybiri puķi prakļātie. Kam tu upurēsi rītā? Kavo ty būdiš, kamu ty būdiš žertovēt zavtra? Jā, mēs arī uzlika, tie, kas šobrīd izņem pasi, kā man teica, samaksā naudu, paraksties, un tad aizēja, un viņi tev iedod šādu pasi. Ты, как говорили, что паспорт, да, что заплатил деньги, подписался, и тогда получаешь паспорт. Он ту упорай уз шо алтарь. И ты на этот алтарь ставишь и жертвуешь. Un pats interesantākais, kāds no brāļiem jau bija saņēmis no migrācijas departamenta atbildi. Кто-то уже получил ответ от этого, от миграционной службы. Viņi nevēlās reliģiskos jautājumus apspriest. Они не желают обсуждать религиозные вопросы. Tas tā ir, kā viņi teica, identitāte un dziesmas svētku un ceļošana. Это идентичность, это праздник песни и путешествия. Man tāds sajūta, ka viņi pat nav iedziļinājušies. И у меня такое предчувствие, что они вообще даже не Mūsu sastādītajā šajā vēstulē, поняли, в эту... kuri pārkāpti ļoti daudz punkti. Там нарушены очень много пунктов из закона Латвии. Mums, kas tic Jēzum un kas ir kristieši. Tie, kuri tātad šīs cilvēku tiesības ir pārkāptas. Cilvēku tiesības ir pārkāptas. Narušeni prava cilvēka. Mans ieteikums ir lūgt, bombardēt. Maja rekomendācija, čtoby molīt. Mēs varam, vienkārši aicināt iet kristiešus arī mājaslapā www.atverats. Mēs papildināsim, paldies Brigitai un Edgaram, mēs papildināsim ar šīm zīmēm, ar šo informāciju, lai cilvēki redz, kuras šīs zīmes un ko viņas nozīmē. И что они означают? Un vienkārši lūgt, turpināt lūgt, parakstīties, sūtīt, подписаться, reaģēt, реагировать, protestēt, протестовать. Jo valdība var pieņemt likumu. Можно принять закон. Kur pēkšņi no zila gaisa. Что Вот вдруг. Tur ies uz darbu. Ты пойдёшь на работу. Un tev pasauks blakus kabinetā. А тебя позовут в кабинет. Kur sēdēs vien medmāsa liela šprice. Что будет сидеть там медсестра со шприцом. Un teiks, iedod man savu rociņu. Дай мне свою руку. Mēs ielaidīsim tev čipu. А мы тебе чип там поставим. Ko tu teiksi? И что ты скажешь? Bībele aizliedz pieņemt šo zīmi. Biblija запрещает принять зими. Знак. Zvēra zīme. Amen. Знак зверя. Mums jābūt jau garā tik spēcīgiem ar Нам Kristu. Нам нужно быть в духе настолько сильными со Христом. Un klausīt Dieva vārdam un iziet no viņa vidus. Ne jau... Слушать Божье слово и выйти из этой среды. Jo mēs esam šajā пасаулē. Мы в этом мире. Bet mēs neesam no šīs pasaules. Но мы не от мира сего. Amen. Amen. Mēs piederam citai debesu valstības. Пилсонибай. У наша наша принадлежность это принадлежность это царство Божие. Tātad runājiet uz kristiešiem, Говорите lai neiet kompromisā. Чтобы не шли на компромиссы. Nejūsmojiet par šīm zīmēm. Не восхищайтесь этими знаками. Nepērkiet ювелир izstrādājums ar šīm simbolikām. Не покупайте ювелирные украшения с этой символикой. Tas ir vienīgais veids, kā mēs varam ignorēt, pabrīdināt. Un nošķirties un iziet ārā. Мы можем
игнорировать, предупредить и поделиться. Un iziet ārā no vidas. И выйти из этой среды. Ar savu protestu, с этим протестом, со своей позицией. Un ar savu ticību uz to kungu. Со своей верой в нашего Господа.